Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija 12. Nodaļā, kur sākot ar 24. Pantu, tā mēs lasam. Jēzus tiem stāstīja vēl kādu līdzību. Debes valstība līdzīga cilvēkam, kas labu sēklu iesēja savā tīrumā. Bet, kad ļaudis gulēja, atnāca viņa ienaidnieks un iesēja nezāles starp kviešiem un aizgāja. Kad izauga labība un vārpās brieda graudi, kļuva redzamas arī nezāles. Nama saimnieka kalpi atnāca pie viņa un sacīja, kungs, vai tad tu tīrumu neapsēji ar labu sēklu, no kurienes gan tur nezāles? Viņš tiem atbildēja, tas ir ienaidnieka darbs. Tad kalpi viņam jautāja, vai tu gribi, lai ejam tās izravēt? Bet viņš tiem sacīja, nē, ka nezāles ravēdami jūs neizraujat līdz arī kviešus. Ļaujiet abiem augt kopā līdz pļaujai. Un pļaujas laikā es teikšu pļāvējiem, savāciet vispirms nezāles un sasieniet tās kūlīšos sadedzināšanai, bet kviešus savāciet manos šķūņos. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mums tos pārdomājot, ļauj mums katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Jēzus attēlo Dievu kā ļoti saudzīgu attieksmē pret cilvēku. Sākot jau ar labo ganu, kas atceraties meklē savu noklīdušo avi, vai piemēram, runājot par dārznieku, kurš ir nolēmis pasaudzēt savu neauglīgo vīģes koku, dotam vēl vienu iespēju nest augļus. Daudzos un dažādos veidos Jēzus runā par Dieva neparasto, ļoti pacietīgo un saudzīgo attieksmi pret cilvēku. Un tas tā īpaši spilgti parādās arī šajā neparastajā līdzībā, kas ir tik neparasta, tik savāda, ka interesantā kārtā vienīgi Mateja evaņģēlijs mums to ir atstāstījis. Un tas, starp citu, ir uzmanības vērts jautājums, kuri Bībeles vārdi, vai varbūt tolaik, kuri Jēzus vārdi paliek cilvēku atmiņā un kuri nē. Kāpēc ir tā, ka viena Jēzus līdzība ir zināma visiem, bet kāda cita gandrīz pilnīgi nezināma? Vai tikai tas nav saistīts ar to, kas parādās arī šajā stāstā, kur Dieva kalpi vai eņģeļi tiek parādīti kā daudz dedzīgāki un mērtiecīgāki un līdz ar to arī mazāk saudzīgi pret cilvēku nekā Dievs. Nama saimniekam nākas mierināt un kaut kā apturēt savu palīgu dedzību, ātri un efektīvi atrisināt problēmas, izraujot, izravējot, iznīcinot to, kas ir aplams. Kaut arī saimnieks redz, ka lietas nenotiek tā, kā gribētos, viņš tomēr liek izrādīt pacietību un lēnprātību. Turpretī mēs esam parasti lieli cīnītāji, te it sevišķi runa ir par pasauli, par citiem. Mums patīk tiesāt un ravēt. Daudz retāk mēs nežēlīgi un nesaudzīgi izturamies arī paši pret sevi, bet arī tā kādreiz mēdz gadīties. Taču Dievs ir saudzīgs gan pret citiem, gan arī pret mums. Vai mēs to dzirdam? Vai mēs gribam šādu lietu atcerēties? Tas ir labs jautājums. Bet nu tātad Dievs ir saudzīgs pret cilvēku. Tam ir viens ļoti svarīgs iemesls vai skaidrojums. Proti saskaņā ar Bībeles kopējo vēsti, šī pasaule pastāv cilvēka dēļ.
Nepārprotiet, tas nav aicinājums izturēties nevērīgi pret pārējo dabu vai kaut kā iedomīgi sevi paaugstināt, bet stāsts ir par kaut ko citu. Par to, ka Dieva priekšā cilvēks nav instruments vai līdzeklis kaut kā cita sasniegšanai. Bet cilvēks ir vērtība pats par sevi. Dievs rada šādu just un domāt spējīgu būtni tāpēc, ka viņš grib, lai tāda būtne būtu. Un šādā nozīmē cilvēks ir radības kronis. Mēs esam absolūti privileģētā stāvoklī. Mēs esam šeit tāpēc, lai mēs būtu. Un tam vajadzētu nevis radīt mūsos kaut kādu lepnību, bet drīzāk pazemību un milzīgu pateicību. Cilvēka esība, cilvēka tapšana ir tāda lieta, kuras dēļ Dievs izrāda lielu pacietību, lielu lēnprātību un mīlestību. Un šo lietu ir vērts labi apdomāt. Citādi savās cīņās un karos, kas mums cilvēku starpā nemitīgi gadās, gan fiziskā, gan garīgā līmenī, mēs ļoti ātri varam novirzīties no šī Dieva gara rādītā virziena. Gluži kā šajā līdzībā tas notiek ar kunga kalpiem. Jo viņi jau domā labu. Viņi domā, ka kungs taču vēlas bagātīgu ražu, vai ne? Nu, un kā tad mēs varam to ražu padarīt labāku un lielāku? Nu, mēs varētu mēģināt izravēt šo labības lauku. Lai tas liekais un aplamais tur veltīgi netērē spēku. Viņiem nabagiem bija jāiet ravēt. Mēs 21. Gadsimta cilvēki droši vien uzlidot ar lidmašīnu un izsmidzinātu kādu herbicītu, nomiglotu šo lauku tā, ka nomirst viss, kas mums nepatīk. Vai nav laba doma? Tā taču var panākt rezultātu. Bet cik labi, ka šie kalpi pajautā atļauju. Mūsdienās tā bieži nemaz nenotiek. Mums liekas, ka mēs jau zinām, ko Dievs grib, un mēs vienkārši ķeramies pie ieročiem, un atkal jāsaka, gan fiziskiem, gan garīgiem. Un mēs cīnamies, kristieši ar nekristiešiem, ar visiem iespējamiem līdzekļiem, pārliecībā, ka tas, ko mēs daram, ir absolūta patiesība un mūsu svēts pienākums. Bet liels ir mūsu pārsteigums, ka tad, ja mēs patiešām veltam laiku, lai apstātos un pajautātu saimniekam, ko viņš par to visu domā, mēs pie viņa neatrodam tādas ātras un skaidras dedzības, kā dažā labā viņa kalpā. Mēs dzirdam ar pārsteigumu, ka viņš gribot dot iespēju augt arī nezālē. Un tas mums cilvēkiem ir grūti saprotams. Nu kā tad tā? Nu tas taču ir pilnīgs neprāts. Ja mēs varam pielikt punktu ļaunumam, to vienkārši iznīcinot, pabeidzot, nu kāpēc to nedarīt? Kāpēc ļaut šai pasaulē notikt aplamām lietām? Tas, starp citu, ir viens no lielākajiem jautājumiem, ko cilvēku vienmēr Dievam pārmet. Kāpēc? Kāpēc tu ļauj lietām notikt tā, kā viņas notiek? Un tam, kā jau sacīju, ir viena vienīga atbilde. Dievu priekšā cilvēks ir vērtība. Arī tad, ja viņš nerīkojas labi, pareizi, gudri vai prātīgi. Un tas nenozīmē, ka saimnieks nevarētu atšķirt labu sēklu no sliktas, ka viņš nezinātu, ka ir atšķirības starp kviešu vārpu un nezāli. Vēl vairāk. Jēzus norāda, ka atšķirībā no kalpiem, kuri vienā brīdī pamostas un konstatē, ka lauks jau ir pilns ar nezālēm, pamostas tad, kad jau faktiski ir pavēlu, saimnieks atšķirībā no viņiem pārredz visu notiekošo un zina par iemesliem, kādēļ tā notiek, vēl pirms kalpi to pamana. Cik zīmīgi šie vārdi, ko Jēzus saka, kamēr ļaudis gulēja, Nāca ienaidnieks un sēja savu sēklu. Tā tas bieži notiek. Ļaudis noguļ īsto cīņu sākumu. Noguļ to brīdi, kad patiešām ir jāizdara izvēles. Tanī brīdī mēs esam aizņemti ar sevi.
Un tad mēs pamostamies, bieži vien, kad ir jau par vēlu. Kalpi ir nesaprašanā, kas ir noticis, bet saimnieks viņiem mierīgi atbild. Un tas ir tāpēc, ka Dievs ir nomodā par šo pasauli. Un tā ir atkal viena svarīga atziņa. Nekad, nekad neiedomāsimies, ka Dievs neredz vai nepazīst vai nesaprot to, kas ar mums notiek. Nekas nenotiek ārpus viņa klātbūtnes un viņa redzēšanas. Tā starp citu atkal ir centrāla tēma Jēzus mācībā. Viņš saka, Dieva valstība nav brīžiem un vietām. Viņa ir tuvu klāt pilnīgi visam, un mums ir jāmācās uz to paļauties. Bet no atgriežoties pie galvenās tēmas, mēs Dievam esam svarīgi, tieši mēs, nevis mūsu sasniegumi, nevis tas, ko varētu no mums iegūt, vai ko varētu caur mums panākt. Ieguvumi un sasniegumi ir vērtīgi, jo tie ir vajadzīgi mums, mums pašiem. Bet Dievs nav mūs radījis tāpēc, lai mēs vienkārši kaut ko izdarītu. Un ja mēs to neizdaram, tad mēs esam nederīgi, kā lieta, kas nepilda savu uzdevumu. Jā, Dievs grib izaudzēt labu ražu. Viņš grib izaudzēt kviešus, kas dod maizi un dzīvību. Bet vēl vairāk par to maizi un dzīvību, ko viņš iegūst, viņš priecājas par pašu šo augšanas procesu, par šo lauku, kas dod iespēju un varēšanu sēklām augt. Dievs šo pasauli ir ļoti gudri iekārtojis. Pat vislielākajai nezālē dzīvajā dabā ir sava vieta un sava nozīmīga loma. Jā, varbūt, protams, pārējiem augiem nezāle sagādā problēmas. Varbūt nepatīkamus izaicinājumus, apgrūtinātu attīstību. Bet lielā un bieži vien mums grūti aptveramā radītāja gudrība ir tajā, kā arī dažādi izaicinājumi un grūtības. Arī pat tas, kas reizēm liekas nobremzē mūsu attīstību. Arī pat tas patiesībā kalpo lielajam kopējam mērķim. Kad mēs līdzības noslēgumā lasam, ka pļaujas laikā nezāles tiek salasītas un sasietas kūlīšos sadedzināšanai, tad mēs varam ļoti pārprast to lietu. Tas stāsts nav par to, ka ātrāk viņas sadedzināsim. Bet patiesībā stāsts ir par kaut ko citu. Šīs nezāles tiek savāktas kopā, rūpīgi sasietas kūlīšos, lai kļūtu par kaut ko, kas nes gaismu un siltumu. Jo tajā karstajā izkaltušajā klimatā, kurā Jēzus stāsta šo līdzību, koki aug ļoti reti, tā bija reāli reta lieta. Un tas, kā cilvēki varēja kaut ko izvārīt vai izcept, viņam vajadzēja ļoti rūpīgi domāt, kur ņemt kurināmo. Kurināmais beigās ir nemazāk vērtīgs par tiem graudiem, kuri uz uguns tiek cepti par maizi. Ar graudiem vien tu pie maizes vēl netiec. Tā ir īpatnēja gudrība, ko Jēzus atkal paceļ mūsu priekšā. Ka Dievs redz lietas savādāk nekā mēs, un viss, pilnīgi viss, viņam var kalpot labam mērķim. Ja vien tas nonāk viena gudra saimnieka rokās. Un tāpēc Dievs atšķirībā no mums bieži vien ir daudz, piedodiet, mierīgāks un nosvērtāks. Viņš ir, kā es sacīju, saudzīgs. Redziet, viņš mudina mūs augt. Viņš aicina mūs izmantot visas iespējas, kas ir mūsu rīcībā. Viņš mūs katru, kas mēs šeit esam, brīdina, ka mēs varam darīt lietas, kas mūs pārvērtīs par nezālē. Un tas ir tas brīdis, kad mūsu dzīves galvenā vērtība vairs nav tie labie augļi, ko mēs nesam, bet mūsu galvenā vērtība ir tajā, kas notiek par spīti mūsu dzīvē. Un jūs zināt, ir tādi cilvēki, kuri šai pasaulē palīdz,
ar to, ka pasaulē nākas cīnīties ar viņu dzīvēm, ar to, kāda viņi ir. Dievs saka, nedariet tā. Nesiet augļus, nekļūstiet par kurināmo. Un tomēr viņš vienmēr visu pirms redz mūsu katru. Viņš ir labvēlīgs pret mums. Viņš grib, lai katrs cilvēks šo dzīvi varētu nodzīvot. Es to stāstu tāpēc, ka dažādi lieli procesi, impēriju, sadursmes, ideoloģiskas cīņas, cīņas par patiesību. Tas viss bieži vien mums cilvēkiem liekas nāvīgi svarīgi, un kas ir ļoti interesanti, tikai cilvēks ar savu attieksmi spēja atšķirt lauku, puķi vai stādu no nezāles. Nezāle, tas ir specifiski cilvēka vērtējums par kaut ko, kas šajā pasaulē ir. Un tādi mēs esam. Mēs izdaram spriedumus. Mums liekas, ka tas ir nāvīgi svarīgi, kā mēs cīnamies par patiesību. Un nāvīgi šeit ir, diemžēl, skumji ironiskā, bet kādreiz arī ļoti tiešā nozīmē jāsaprot. Bet Dievs, Dievu priekšā svarīgs ir katrs konkrētais cilvēks, kurš dzīvo savu vienīgo unikālo dzīvi šajā veidolā, šajā konkrētajā brīdī un vietā. Un mēs varam būt tikai pateicīgi, ka šī lielā lauka, ko mēs saucam par pasauli, īstenais saimnieks domā savādāk nekā cilvēki. Jo, ja cilvēkiem būtu teikšana, pasaule ātri vien tiktu izretināta, sabradāta un paliktu beigu beigās daži cilvēki. Dievam mūsu cīņas bieži vien nav tik svarīgas, kā mums pašiem. Kaut gan mēs tās karojam Dievu vārdā. Dievs ir pilns miera un skaidrības. Viņš ir taisnīgs, bet arī žēlsirdīgs. Viņš redz skaidri, bet vienlaikus mīloši. Un viņš mums ir mācījis, ka nevis cilvēks ir domāts sabatam, bet sabats cilvēkam. Nevis cilvēks ir instruments, bet cilvēks ir mērķis. Nevis cilvēks ir domāts cīņām, bet cīņām ir jānāk par labu cilvēkam. Jo mēs esam Dieva bērni. Un šī atkal ir viena svarīga atslēga. Redziet, kalpiem viena vārpa vai viena nezāle vairāk vai mazāk. Nu, viņiem jau tā ir tikai statistika. Nu, kas tur, ja mēs kaut ko mazliet sabradājam, bet lauku mēs izglābjam, ražu mēs dabujam. Bet saimnieks attiecas tā, kā vecāk attiecas pret bērniem. Un tur nav plus mīnus viens. Tur katrs ir svarīgs. Nav vienalga, kas notiek ar katru atsevišķo vārpu vai nezāli. Arī pat ar nezāli. Tāpēc esiet saudzīgi. Redziet, šajā nedēļā mēs atceramies vēsturiskus notikumus. Notikumus, kas radīja mūsu valsti. Mēs vienmēr sev atgādinam, ka bez 11. Novembra droši vien nav iedomājams 18. Un savukārt 11. Nav jēgas, ja tas nenoved pie 18. Mūsu cīņām tikai tad ir īsta nozīme, ja mēs rezultātā kaut ko uzceļam. Un mēs, jā, cilvēki, mēs nevaram uzcelt, ja mēs neesam gatavi cīnīties un iestāties par lietām. Šajā nedēļā mēs bieži iedvesmojam viens otru ar tādu papildus patriotisma devu. Mēs mācāmies apzināties, cik tā ir liela lieta, ka mums ir šāds lauks, kurā mēs varam augt. Mēs varam veidoties. Un, ja mēs tā padomājam, tas patiešām ir brīnums, milzīga dāvana un žēlastība. Līdzīgi šai līdzībā aprakstītajiem kalpiem arī mēs ļoti bieži noguļam īstos brīžus. Noguļam un nepamanam to, kas mūsos notiek. Un pamostamies tad, kad bieži vien jau ir stipri par vēlu.
Un arī mums, protams, ik pa brīdim gribētos izravēt dažu labu. Tos, kas mūsu acīs vairāk atgādina sveša ienaidnieka atnest un iesēt nezāli, nekā tos savējos, tos kaviešus. Mēs gribam būt dedzīgi. Mēs gribam, lai raža ir laba. Vai tad saimnieka kalpiem nav tādiem jābūt? Un tomēr šī līdzība ir svarīgs atgādinājums, ka viss, ko Dievs mums dod un ļauj piedzīvot, beigu beigās ir vērsts uz vienu mērķi. Dievs vēlas līdzdalīt savu dzīvību un svētību ar cilvēku. Ar konkrēto cilvēku. Kāds nu viņš ir? Kāds nu viņš šajā pasaulē ir izveidojies? Mēs Dievam esam mīļi. Visi. Arī nomaldījušies, arī aplamie, arī citādie un nesaprotamie. Pat arī tie, kas galīgi negrib dzirdēt to, ko Dievs saka. Mēs esam viņa mīļi. Un tieši tas mums ir jāatcerās, tad, kad mēs gribam atrast atbildi uz jautājumu, ko darīt, ko iesākt. Lai tas lauks, kas mums ir uzticēts, varētu nest labus augļus. Mums ir jāredz atšķirības, bet mums ir arī jāredz, ka tās tiek pārspētas kāda lielāka konteksta priekšā, Dieva priekšā. Un saimnieka miers ir saistīts ar viņa paļāvību. Vēlreiz pasvītrošu, paļāvību tam, ka viss nāk par labu, ja vien mēs esam un paliekam nomodā, ja mēs netraucējam labajam attīstīties un augt. Ar nezālēm ir jācīnās, bet ziniet kā? Redziet, ar viņām jācīnās nevis ravējot nezāles, bet raženi augot mums pašiem. Lietas būtība jau ir tieši tajā, ka šajā līdzībā mēs neesam tie, kam jāņem sirpis rokā un jāsāk pļaut vai ravēt. Mēs esam tie kvieši. Nu, ja ne nezāles, tad vismaz kvieši. Un mēs šajā cīņā varam uzvarēt tad, ja mēs jautājam sev, kā es varu izmantot to potenciālu, kas manī ir ielikts. Kā es varu nevis dusmoties un būt naidīgs pret citiem, bet kā man dzīvot ar vienu milzīgu lielu pārliecību par to, kas ir pareizs, un kā man palikt tādam cilvēkam, kādus es gribētu redzēt arī tos citus. Tas nebūtu nav egoisms, tā nebūtu nav šaura lieta, tā ir visa lietas būtība. Ir tik daudz to, kas grib uzlabot citus. Tik maz ir to, kas saprot, ka mana pirmā atbildība ir pašam nes labākos augļus, ko es spēju. Jēzus saka, neesi bargs, ne pret citiem, ne pret sevi. Vispār saproti, ka no tevis nav atkarīgs viss. Ir lietas, kuras tu nevari mainīt. Bet ir lieta, kas ir atkarīga no tevis. Un tas ir jautājums, kāds tu esi šajā laukā. Ko tu šajā vietā un situācijā dari? Vai tu spēji būt cilvēks? Tāds cilvēks, kādus tu gribētu redzēt citus. Un Jēzus saka, Dievs visu ir pareizi iekārtojis. Ja vien mēs spēsim darīt to, kas ir mūsu ziņā, un pārējo uzticēt viņam, mēs redzēsim fantastiskus augļus. Dari to, kas ir labs, un ar to tu būsi izcīnījis vislielāko cīņu. Nebradā pār citiem tik daudz, vairāk centies augt uz augšu. Bet pats galvenais, vienmēr
pirms tu grasies kaut ko radikālu darīt, pirms tev gribās sacīt, es zinu, kam ir un kam nav vieta. Vienmēr vispirms aizēj pie saimnieka, pie īstā lauka saimnieka, un pajautā viņam. Nejautā viņa kalpiem, tiem visi skaidrs, pajautā viņam. Un varbūt tas, ko viņš tev teiks, tevi ļoti pārsteigs. Jo Dievs ir saudzīgs pret cilvēkiem, bet viņš vienmēr zina, kā sasniegt mērķi. Un to mums no viņa būtu jāmācās. Amen.